Un turpinot augsto viesu vizītes pirms NATO samita, Latviju šodien apmeklēja arī Kanādas premjerministrs Justins Trudeau. Rīgā viņš tikās ar valsts prezidentu Edgaru Rinkeviču, bet kopā ar premjeru Krišānu Kariņu Kanādas valdības vadītājs apmeklēja Ādažu militāro poligonu. Un stāst Vitāna Strate. Kanādas premjerministrs Justins Trudeau vizītē Ādažu poligonā šodien tikās ar Krišānu Kariņu un sveic arī kanādiešu karavīrus. Vizīte nesa Latvijai un Baltijas reģionam vairākas labas ziņas. Pirmkārt, parakstīts dokuments, saskaņā ar kuru Kanāda apņemas divkāršot Latvijā izvietoto Kanādas karavīru skaitu līdz 2026. Gadam, stiprinot drošību visā NATO austrumu flangā. Otrakārt, arī uzrunās žurnālistiem, Trudeau vēlreiz apliecināja, cik svarīga Kanādai ir Eiropas brīvība un drošība. Uz Latvijas televīzijas jautājumu par abu premjeru gaidām no NATO samita Viļņā tika pieminēta gan vēlme savā pulkā sveikt Zviedriju, gan, protams, atbalsts Ukrainai. Manuprāt, Lietuvā gaidāmais samits būs ārkārtīgi svarīgs. Mēs parādīsim visiem totalitāriem valdniekiem un Putinam, ka NATO ir vienota, un parādīsim pasaulē, ka esam solidāri ar Ukrainu. Šis NATO samits būs iespēja mums visiem demonstrēt savu vienotību un pārliecību, ka turpmāka virzība uz priekšu kopā ir ceļš uz daudz mierīgāku pasauli. Kanāda uzskata, ka Ukrainai jāpievienojas NATO, līdz ko tam būs atbilstoši apstākļi. Līdzīgas domas pauda Kariņš. Karam Ukrainā ieilgstot, NATO kļūst tikai vienotāka. Latvijas samitā sagaidītu, ka tiks pieņemti ļoti skaidri NATO kaujas plāni, kas attiektos arī uz visu austrumu flangu. Ir ļoti, ļoti svarīgi, un tas ir vitāli svarīgi, kad viss NATO, un tur nav nekādas domstarpības, ka mēs turpināsim atbalstīt Ukraini visādos veidos, militāri, humanitāri, ekonomiski, cik vien ilgi tas ir nepieciešams, lai viņi šajā karā varētu uzvarēt. Vēl, protams, notiek diskusijas ar dažādām NATO partneru valstīm, kādā veidā mums vispareizāk tieši konkrēti un tekstā izteikt savu atbalstu Ukrainai. Es pats esmu pārliecināts, ka miers mūsu reģionā būs tad, ka ne tikai karš ir beidzies, bet Ukraina būs arī NATO valsts. Demonstrējot ciešo draudzību ar Kanādu, Ādažu bāzē Justina Trudeau vizītes noslēgumā atklāja bulvāri, kas nosaukts Kanādas vārdā. Vitāna Strate, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.